Rudolfs Blaumanis bija rakstnieks, avīžnieks, dzēnieks, arī kritiķis un režisors. Un medicīnas joma viņam arī nebija sveša, daudzpusīga personība. Blaumanis bija audzinātājs, jauno talantu meklētājs un skolotājs. Audzinot jaunos talantus, rakstnieka galvenā metode bija to mudināšana darbam, dodot viņiem iespēju attīstīties. Rudolfu Blaumani interesēja visas garīgās kultūras jomas – mūzika, skatuves māksla, kritika un glezniecība. Turklāt viņš nebija tikai šo daudzveidīgo kultūras vērtību baudītājs, bet arī to veicinātājs. Rakstnieks atbalstīja šo vērtību radītāju talantus. Blaumanis sevišķi rūpējās par tiem, kuri bija viņam ētiski tuvi. Viens no tādiem bija jaunais, talantīgais topošais gleznotājs Aleksandrs Štrāls, kuram Blaumanis veltīja sevišķu vērību, mudinot strādāt un izkopt savu talantu. Viņā Blaumanis saskatīja daudzsološu jauno gleznotāju. Ērgļu labdarības biedrības organizētajos teātra uzvedumos skatuves dekorācijas zīmējis mākslinieks Valdemārs Zeltiņš. Rudolfam Blaumanim bija tuvas attiecības ar diviem izciliem latviešu gleznotājiem – Jani Rozentālu un Vilhelmu Purvīti, kā arī ar tēlnieku Gustavu Šķilteru. Latviešu mākslinieki Rudolfa Blaumaņa tēlu atveidojuši dažādos mākslas darbos – gleznās, zīmējumos, krūšu tēlos, skulptūrās, pieminekļos – rakstnieka dzīves laikā ir tapuši vairāki šarži un Jaņa Rozentāla gleznots portrets, kas ir viens no pirmajiem. Rudolfs Blaumanis 1903. Gadā neilgu laiku dzīvoja pie mākslinieka Jaņa Rozentāla Rīgā, Alberta ielā. Tajā laikā arī veidot šis rakstnieka portrets. Uz zilgani pelēka fona, ar otas svītrotu rakstu un skrāpējumiem uz dzeltenīgas papes pamatnes, mākslinieks tvēris rakstnieka veidolu. Spēcīga modulēta galva, gandrīz profila pagriezienā. Oranži dzeltenīgs gaismojums matu šķipsnās un kuplās ūsās. Pelēka dzeltenīgs sejā. Vēl spēcīgs baltā akcents stāvā apkaklītē atdala galvu no stāva, kas iegrimst un izkūst fona ēnainībā. Blaumaņa galvas stūrainajās formās, pierē, uz priekš izvirzītajā zodā, ir kas zemnieciski vienkāršs, drusku robusts, drosmīgs. Sēja un skats, kas pavīdais brīļu stikliem, pauž atklātību un sirsnīgumu, bet ūsu kritumā paslēpies smaids. Iekritušajos vaigos un bāli caurspīdīgajā sejas krāsā jaušama slimības ieskaņas. Ir tapušas arī ilustrācijas, grafikas, zīmējumi dažādām grāmatām, atklātnēm un pastkartēm. Gandrīz puse Blaumaņa daļdarbu aizņem humoristiski un satīriski sacerējumi. Humors un satīra ir raksturīga Blaumanim gan dzīvē, gan literatūrā.
viņš ar vislielāko modrību un dedzību atsaucies uz sadzīves literārām, mākslas un politiski sabiedriskām negatīvām parādībām, tās asi un trāpīgi graizīdams. Blaumaņa humors nav tikai acumirklim lasītāja tīksmināšanai, tam ir paliekama nozīme kā sava laika vēstures spogulim. Nozīmīga rakstnieka dzīves daļa bija arī darbs avīžniecībā. Daudzus savus humoristiskos sacerējumus rakstnieks parakstīja ar pseidonīmiem Grauracis un Puliers. Ko jūs tur visi šņāciet, tas man ir tikai nieks. Vai saldām iegākrāciet, vai niknu karu sāciet, tas mani nesatrieks. Senākie palīgi, senākie biedri, draugi no Purmalas, sveicinu jūs! Darbā nu atkal jālai ir sviedri, namu palīdzēt, uzcelt jums būs. Te jums mākslinieka zīmulis rāda dzejnieka Rudolfa Blaumaņa ģīmi, kuram mūze redzamā kārtā uzspieduse savu dievišķo zīmi. Augsta piere, didzīgas acis, dižens zots, bet it sevišķi ģīmja vidus ir izgreznots, ar degunu, kura forma tik klasiski skaista, ka tā jūsu acis it sevišķi saista. Šī apoloniskā galva sēd diemžēl uz auguma, kuram trūkst tā vajadzīgā šmauguma. Nozīmīgu kultūras mantojuma daļu veido Rudolfa Blaumaņa pieminekļi, skulptūrāli portreti, ciļņi. Pēc viena no Blaumaņa tuvākajiem draugiem, skolotāja, literāta un muzeju darbinieka Jāņa Grestes stāstījuma, ir tapuši Telnieces Līzes Dzeguzes zīmējumi piemineklim, kura ideja gan netika realizēta. Jāšus uz zirga, stūrainu sodu, izpūrušiem matiem, vienā rokā tintes blašķe, otrā spalvas kāds, kas kā pīķis uz duršenu pacelts. Un tad piemineklim garāmiešot tauta. Un jautāšot, kas tas bijis par slavenu karavadoni? Ērgļu kapsētā uzstādītā Rudolfa Blaumaņa kapa pieminekļa pamats un vertikālā daļa veidoti no Braku kalna ziemeļa nogāzē gulošā akmens. Bareljefs ar rakstnieka portretu no somu granīta. Rīgā pilsētas apstādījumos kanāla malā pretī Basteikalnam novietotais monuments ir pirmais latviešu kultūras darbiniekam veltītais piemineklis. Telnieks bija radījis darbu, kam ir liela mākslinieciska un sabiedriska nozīme. Šajā tēlā Zaļkants ietvēris Blaumaņa domātāja raksturu un būtību. Pieminekļa pakājē iekalti vārdi. Mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā atrodas Gustava Šķiltera veidots Rudolfa Blaumaņa krūšu tēls. Madonā iepretim kultūras namam atrodas Latvijas PSR tautas teātru velte Rudolfam Blaumanim un Madonai. Kultūras namā darbojas Rudolfa Blaumaņa Madonas tautas teātris. Siguldas pilsētas 60 gadu jubilejas pasākumā un saistībā ar Rudolfa Blaumaņa jubileju atklāts rakstnieka skulptūrāls portrets. Pieminekļa uzstādīšanas vieta cieši saistīta ar Blaumaņa ielu, kas Siguldā tika izveidota 20. Gadsimta pirmajā pusē un padomju laikā netika pārdēvēta citā vārdā. Šajā laikā Siguldas novadpētniecības muzejs kopā ar Siguldas pilsētu īstenoja programmu par izcilu personu godināšanu, un pieminekļa izveide un uzstādīšana bija daļa no šī projekta. Pietaka Harju sanatorijas Somijā, rakstnieka nāves vietā, atklāts piemiņas cilnis Rudolfa Blaumaņa nāves atceres 80. Gadadienā, ko dāvinājuši tautieši svešumā. Rudolfa Blaumaņa muzejā uzstādīta skulptūra Rozes mātei. Veltījums rakstnieka nāves 80. Gada dienas atcerei viņa dzimtenē. Ērgļu slimnīcas parkā, iepretī mājai, kurā dzimis Rudolfs Blaumanis, novietots rakstnieka krūšu tēls, kuru bija paredzēts uzstādīt Brakos rakstnieka 100. Dzimšanas dienā. Nezināmu iemeslu dēļ tas netika izdarīts.
Piemineklis ilgus gadus tika glabāts Madonas muzeja krājumā. Daudzi izcili latviešu mākslinieki ir atveidojuši rakstnieka Rudolfa Blaumaņa tēlu dažādos mākslas darbos. Paši būdami izcilas personības katrs savā mākslas jomā, ir pratuši uztvert un paust būtiskāko un raksturīgāko rakstnieka personības un daiļredes izteiksmei.